Jau pašā gada sākumā, februārī, Latvija pāršauca ziņa par apjomīgu datu noplūšanu no valsts ieņēmuma dienas elektroniskās deklarēšanas sistēmas datu bāzes. Izmantojot kļūdas sistēmā, vienkāršā veidā pie informācijas bija piekļuvis kāds, kurš sevi dēvēja par Neo. Viņš nopludināja dažādu valsts iestāžu un uzņēmumu darbinieku atalgojumu un prēmiju apmērus. Tracis tika sacelts valsts augstākajā līmenī un dažādās drošības struktūrās. Līdz beidzot Neo personība tika atklāta. Aprīlī negaidīti savu amatu nācās zaudēt ģenerālprokuroram Jānim Maizītim, kuru Saima neapstiprināja šajā amatā uz trešo pilnvaru termiņu. 45 balsis par, 47 balsis pret. Interesantākais stāstā bija tas, ka Saima pēc tam izskatījās pēc pamatskolas klases, kuras sastrādājusi nedarbus, bet neviens negrib atzīties, kurš ir vainīgs. Lielākā daļa deputāta apgalvoja, ka balsojuši par Maizīšu apstiprināšanu, lai gan rezultāts bija pilnīgi citādāks. Vēlāk jūlijā ģenerālprokurora amatā tika ievēlēts Ēriks Kalmējers. Par to, lai nebūtu garlaicīgi, aizvadītajā gadā rūpīgi un konstanti domāja Jūrmalas domi. Maijā par kukuļdošanu tika aizturēts pilsētas mērs Raimonds Munkevits, kurš laikam nebija ņēmis piemēru no savu priekšgājēja Jura Hlebicka, kurš par kukuļdošanu jau sēdēja Kroņmaizē. Kamēr Munkevits sēdēja aiz restēm, par jauno mēru tika ievēlēts Romalds Ražuks, taču viņš šajā matā pabija tikai 3,5 mēnešus. Nevar būt, ka mēs iesim nebūtībā, ka šeit tiks ievesta īpaša pārvalde, ka Munkevica klāns atkal pārņems visu šeit. Nedrīkst to pieļaut! Munkevicam iznākot no cietuma, par jauno pilsētas mēru tika ievēlēts Gatis Trūksnis. Jūnijā bez vadītāja palika viens no Latvijas lielākajiem un vērtīgākajiem uzņēmumiem – Latvenergo. Līdzīgi kā iepriekšējā stāsta varonis, arī Kārlis Miķelsons nonāca aiz restēm, šoreiz gan augstā amatpersona tika vainota naudas atmazgāšanā. Arī Miķelsons vēlāk tika atbrīvots, taču tukšs krēsls ilgi nestāv, un viņa vietu Latvenergo jau bija aizņēmis Āris Žīgurs. Jūnijā Latvija pilnībā pārgāja uz digitālo apraidi, izslēdzot analogo. Tas nozīmē, ka turpmāk televīziju skatīties iedzīvotāji var vai nu iegādājoties speciālu dekoderu, kas palīdz uztvert jauno signālu, vai arī izmantojot kabeļtelevīziju pakalpojumus. Augustā divās daļās, labajā un sliktajā, tika sadalīta iepriekš no bankrota paglābtā Pareks banka. Jaunā un labā banka, kurai nav vairs nekādas maksātnespējas problēmas, tika nosaukta par Citadeli, taču sliktā banka, kurā palika tie kredītņēmēji, kuri nespēja atdot savu naudu, saglabāja savu veco nosaukumu – Pareks. Oktobrī Latvija piedzīvoja Saeimas vēlēšanas, kurās pārsteidzoši pārliecinošu uzvaru ieguva valsts taupības pasākumus realizējoša apvienība Vienotība, kurā kopā bija sapulcējušies cilvēki no jaunā laika, pilsoniskās savienības un sabiedrības citai politikai. Līdšanējie politikas smagsvari – Tautas partija un Latvijas pirmā partija Latvijas ceļš – ar kopā izveidotu apvienību par labu Latviju ieguva 1-8 vietas. Premjera amatu saglabāja līdšanējais ministru prezidents Valdis Dombrovskis. Taču jaunais budžets, spriežot pēc starptautisko aizdevēju iebildumiem, ir sagatavots nekvalitatīvi un nav vērsts uz valsts attīstību ilgtermiņā, bet gan uz cerību, ka gan jau nākamgad būs labāk, neveicot nekādas lielas reformas. Kā gada pēdējais un viens no svarīgākajiem gada notikumiem jānosauc valsts prezidenta Valda Zatlera decembra vizīte Krievijā, kur viņam bija tikšanās ar kaimiņu valsts abām svarīgākajām personām – Dmitriju Medveģevu un Vladimiru Putinu. Vizītes laikā parakstīti daudz un dažādi svarīgi dokumenti, arī aptuveni 120 līdzpaņemtie uzņēmēji cer uz veiksmīgu sadarbību ekonomikas jomā ar Krievijas biznesmeņiem.